Un sveiki, mani dargie kino draugi! Pie mums beidzot Latvijā ir atnākusi filmiņa, kas tika izrādīta jau vairākos kinofestivālos gadu atpakaļ. Mēs runājam par filmiju Johna Donovana Nāve un dzīve. Death and Life of John Donovan. Man jāsaka, ka es no šīs filmiņas gaidīju daudz, daudz vairāk. Kaut vai tāpēc, ka uz visiem plakātiem ir Kīta Harringtona fotografija, Kīta Harringtona seja. Kurš līdz pat šai vasarai bija fantastiski, fantastiski tātad slavens troņu spēles sakarā. Tieši interpretējot Džonu, starp citu. Sākumā man likās, vai šī filmiņa tā kā uzņemt, nu, vai pēdējā gadā, vai pēc tam, kad tika jau filmēta troņu spēle, tā ir pēdējā sezona, bet izrādās, ka šī filmiņa bija iecerēta jau daudzus gadus atpakaļ, man liekas, 2014. Gadā sākās jau tās visas sarunas. Un tika filmēta tātad jau pirms kaut kādiem aptuveni diviem gadiem, ja nevaldos 2018. Vai pat iepriekš, katrās ziņā vairākus gadus atpakaļ jau tika filmēta šī filma. Līdz ar to šīs paralēles, ko jūs saskatīsiet starp Keita Harringtona, jeb Jona Snova dzīvi, un šo Johna Donovana dzīvi tātad nav gluži savalkams, jo tās nav tapušas nu, tā kā tajā vienā laikā. Kāpēc es to saku? Jo droši vien esat dzirdējuši, ka Keits Harringtons bija nonācis arī tā saucamajā rehab iestādē, ja, tātad, jo nevarēja pārdzīvot savu šķiršanos no tātad 8 gadu darba troņu spēles seriālā. Tātad viņam bija nezinu, nervu krīze, nervu sabrukums, par to īpaši daudz nervnā. Mums atliek tikai nojaust, kas tātad aizmugurē ir. Nu, lūk, tātad par šo filmiņu, par ko stāsta šī filmiņa. Šī filmiņa tad stāsta par to, ka mazs zēns, viens pacients, viņam nepalīdz uzraksta vēstuli kādam ļoti, ļoti slavenam aktierim, kurš spēlē kaut kādā super slavenā seriālā. Tātad ir vairākas paralēles, kas tad liek saskatīt tieši Jona Snova un Johna Donovana par kaut kādām super spējām, es saprotu. Nu, lūk, un par lielu pārsteigumu mazajam zēnam šis aktieris viņam atbild. Aktieris ir jauns, ja, tad tas nav kaut kāds, varbūt, jau padzīvojis aktieris. Aktieris ir ļoti jauns, līdz ar to vēl lielāks pārsteigums. Un tā paklusām abi divi sarakstās vairākus gadus, ja nemaldos, aptuveni 5 gadus viņi sarakstās. Un šis mazais zēns, kas dzīvo ar savu māti, ar citu ko tēlo aktieris Natālija Portmane, tātad izdzīvo cauri dažādām grūtībām, ko viņam nāk saskarties, jo arī viņš vēlas būt aktieris. Viņa mamma viņam saka, tur liecies mierā, jo viņa mamma pati ir cauri kritusi aktrise. Līdz ar to šis mazais zēns viņai to met sejā, kāpēc tu man to liec. Līdz ar to tur ļoti daudz ir mātes un dēla attiecības. Savukārt Johns Donovans. Johns Donovans tad ir ļoti slavens seriāla aktieris ar milzīgu slavu. Un arī viņš filmā izdzīvo diezgan cieši satiecības savu māti, kas šeit ir Susan Sarandona. Līdz ar to tātad, var teikt, tad dubultā mātes un dēla attiecības spēle. Bet Johns Donovans tad ir slēpts homoseksualists. Viņš publiski viņš iet ar skaistu sievieti, bet savā privātajā dzīvē viņš tagad labprāt būtu kopā ar kādu vīrieti, bet es saprotu, ka publika viņam tad to pārmet, tad viņš sāk lietot kā daudz slavenības, dažādas miegzās, narkotikas, bet tīpaši filmā bija runa par tieši kādām zālēm, kas palīdz cīnties ar depresiju, ar skumjām, viņš ir ksanaks, kaut ko tur teica, es atceros. Lūk, tātad šajā filmā no dažādiem aspektiem mēs varam apskatīt, ko nozīmē būt slavenam, ko nozīmē gribēt būt slavenam, ko nozīmē netikt galā ar to, ka tu esi slavens, ar savu publisko dzīvi, ar savu privāto dzīvi. Films autors ir Xaviers Dolans, ļoti, ļoti jauns, jau tam 30 gadi kanādiešu režisors, kurš ir slavens un izpelnījis savu slavu ar savām tādām nu, filmām, tādām, ne, nu, tādām bišķiņa revolucionārām, var teikt, filmām, bet Xaviers Dolans, protams, ir arī bijis ļoti daudzās lomās kā aktieris. Xaviers Dolans arī pats lielākajai daļai raksta savas filmas. Viņš, piemēram, ir bijis arī Adeles Halo videoklipa autors. Tad citu arī šajā filmā bija domāts piedalīties Adelē, bet kaut kas tur nesanāca un filmā viņas nav.
Un pārsvarā tad, ko kritiķi saka par šo filmu? Kritiķi saka, ka šī filma ir pārāk patētiska, tad pārāk tur spiežas kaut kādām emocijām, kuras beigās tomēr nevar no skatītāja izvilināt. Bet jāsaprot to, ka šī filma ir tieši šī Xaviera Dolana tāds iekšējo cīņu, arī varbūt ārējo cīņu attēlojums, jo pirms kāda laika Amerikas Savienotajās valstīs pret viņu tika vērsta tādā diezgan smaga kritika. Un Dolans šeit, šajā filmā, tad attēlo arī savu cīņu ar to, kā viņš pēkšņi, teiksim, tādā jaunībā kļuva ļoti slavens, ļoti atpazīstams. Viņš izspēlē savu mātes un dēla, kaut kādu attiecību krīzi. Šeit to vispār filmā parādot no dažādiem, no diviem aspektiem. Un ļoti lielām, teiksim, līdzībām. Un, nu, es jums iesaku, jums rodas jautājumi, kad jūs noskatīties šo filmu, jūs iesaku, protams, arī palasīt par to, kas ir Xaviers Dolans, šis kanādiešu režisors. Varbūt vēl labāk, ja jūs to izdarīsiet pirms un noskatīsieties šo filmu, jo atklāt sakot, man šī filma likās, ja nu gluži garlaicīga, tas būtu galīgi godīgi, es teiktu, garlaicīga, bet tā kā man ļoti patīk Heats Carringtons, es tomēr viņu vismaz piespiedu kārtā mēģināju noskatīties. Bet jā, es piekrītu, ka filma ir nenostrādāta, filmā ir tāds ļoti naivs scenārijs ar tādām scēnām, ka tur bērns tur kaut ko tik ļoti, ka bērns ir tik ļoti gudrs, protams, arī esmu redzējis gudrus bērns, bet tomēr tā var redzēt, ka bērns šāds tur sarunas met ārā ar mammu. Turklāt ļoti nenostrādāts ir šis Donovan tēls, nevar saprast, par ko īsti viņš cieš, tiek viņš parādīts, ka viņš smaida, tad viņš parādīts, ka viņš cieš, bet nav nostrādāts, nav tas tā labi parādīts. Ir kaut kādi padomi, kas viņam tiek doti, tāds mikslis ar visu ko, un beigās tas iznāk neko. Starp citu, es nepateicu, ka pats Xaviers Dolans vairākas reizes publiski ir stāstījis savu stāstu par to, kā viņš ir uzrakstījis vēstuli Leonardo DiCaprio pēc Titanic tātad iznākšanas. Nu, lūk, tā kā, jā, tur ir ļoti daudz ar to, kā saskarās viņa paša dzīve. Bet filma, manuprāt, nav iznākusi laba, nav iznākusi interesanta, nav iznākusi tāda, ko var atcerēties, jo filmas, kas runā par slavu, par slavas svaru, par nespēju tikt galā ar savu slavu, ir daudz, daudz citas labas filmas, piemēram, kaut vai Elvis Presley, vairākas filmas par Elvis Presley, This is Elvis, vai mini tas seriāls Elvis, ja fantastiski parādīts, Bohemian Rhapsody, ja, nu pat ir iznākusi. Tāpat pavisam drīz es ceru, Latvijā iznāks vienkārši fantastiska filma, Judy, ja, pa Judy Garlandi, ļoti labi. Pavisam nesen bija filma Vox Lux, arī ar Natāliju Portmani, kur viņi cīnās ar tātad, nu, tādu slāvu, ar depresijumus, kaut ko tādu. Vispār, nu, neskaitāms cits, līdz ar to šī filma, nu, galīgi man neierindojas, ka kaut kādu filmu, ko atcerēties, filmu, ko obligāti ir jānoskatās. Līdz ar to es varu ieteikt, ka, nu, jūs varat iet viņu skatīties, tad, ja jūs esat Keith Harrington fans. Es aizgāju skatīties, jo esmu Harrington fans. Turklāt, man liekas, ka filmā ir pārāk daudz samiksāta slavena aktieri, ja, tur jau es teicu dažus, tad tur ir arī Tandy Newton, ja, no Westworld. Ko es vēl nepateicu? Tad tur ir tas puisis, mazais Jacob Presley. Man liekas, tā viņa sauc, ko nu pat mēs redzējām filmā Labie zēni, kurš, man liekas, galīgi neiedar tajai lomai. Līdz ar to es varu nokritizēt diezgan smagi arī filmas castingu. Man liekas, pārāk daudz vienkārši slaveni vārdu paņemt, bet neskatoties to, vai šī seja, vai šis cilvēks, vai šis raksturs iedara šajā lomā. Var savot kaut kāds mikslis, ko Dolans vienkārši gribēja uztaisīt kaut kādu savu alter ego novirzīt, nezinu. Līdz ar to es jūs esmu brīdinājusi, Harringtona fani, protams, varat iet, ir interesanti paskatīties uz Jon Snow savādākā amplua, jo tomēr mēs 8, kurš 9, kurš vairāk gads palēnām skatās de troņu spēli, tātad, nu, ir pieredze viņu redzēt pilnīgi savādāku.
Tas priekš manis bija vienīgais ieguvums no šīs filmas. Es jums novēlu fantastisku vakaru ar John Donovanu, vai ar kādu citu filmu, vai ar Terminatoru, vai ar Adams Family. Lai jums vispār viss izdodas. Mēs tiksimies pa visam, drīz es ceru ar foršu, daudz foršāku filmu. Čau!